Sveiciens visiem! Sveiciens, kuri ir jau pieslēgušies. Pagaidām vēl mazliet, lai pieslēdzās vēl kāds. Lūdzu, tie, kas ir jau pieslēgušies, dodiet kādu ziņu, vai jūs mani labi redzat un vai jūs mani labi dzirdat. Vai ir dodiet ziņu ar kādu paceltu īkšķīti vai smaidiņu vai sirsniņu, ka viss ir ok un ka jūs mani redzat. Super, tas nozīmē, ka es esmu saņēmusi signālu, ka jūs mani redzat, jūs mani dzirdat. Sveiciens vēlreiz visiem šīs nedēļas pēdējā biroja darba dienā. No rītdienas mēs visi pārceļamies uz mājas birojiem, uz virtuvēm, guļamistabām, viesistabām un katrs izvēlamies sev to labāko darba vietu. Mēs šobrīd atrodamies Deko centrā, salona veikalā Thomson Furniture. Esmu uzņēmuma tirdzniecības vadītāja un mūsu tā profesionālā joma ir tieši biroja mēbelēms. Pirms tādas garākas mājasēdes un mājas birojiem, šodien mēs parunāsim par ļoti interesantu tēmu, uz ko tad mēs atgriezīsimies pēc 15. Novembra, vai kas būs tas jaunais normālais, kurā lēnām mēs jau esam sākuši iejusties, bet tomēr tas pa īstam šīs izmaiņas būs redzams tikai vēl laika gaitā. Kas ir būtiskākais, ja mēs runājam par tādām mūsdienīgajām tendencēm biroja mēbelējumā, tad mums noteikti ir jāsaprot arī, kas vispār šīs tendences vada, un kas ir šie iemesli, kāpēc šīs tendences vispār mainās, un kāpēc mēs varbūt attējam no tādas pietiekami stacionāras un tādas permanentas darba vietas, bet mēģinam jau izdomāt kaut ko kreatīvu un inovatīvu. Protams, viens no iemesliem ir paaudžu maiņa, kas būtībā nozīmē, ka šobrīd darba tirgu aktīvas ir četras paaudzes. Un ja mēs skatāmies uz paaudžu maiņu un uz to, kas kurai paaudzē pēc būtības ir svarīgs, tad mums ir jāsaprot, ka ir vecāka gadgājuma cilvēki, tā saucamā baby boomer paaudze, kuri ir pieraduši pie tāda sava darba galda, pie sava ierastā varbūt 10-15 gadus vecā krēsla, un tas, kā viņi jūtās ērti, ir tas, kā aiz muguras viņiem ir skāpja, mantu uzglabāšanai, tā ir tā viņu pieredze un uztvere, kāds tad izskatās šis birojs un šī darba dzīve. Kas attiecās uz nākošajām paaudzēm, kas jau ir paaudze X, kuri jau ir darba tādā mūžā pieredzējis arī ļoti strauja tehnoloģija izaugsmi, tālāk arī paaudze Y vai mileniāļi, tie ir tā sauktie cilvēki, kas šobrīd ir visaktīvākie darba tirgu, un tālāk arī Z paaudze, kas ir mūsu visjaunākie kolēģi, kuri tad vispār vairs nespēja pieņemt šo sēdēšanu pie kaut kāda viena konkrēta nolikta liela galda, vienā krēslā, kam ir vajadzīga dinamika, kas grib izmantot visas tehnoloģijas dotās iespējas. Un līdz ar to arī tas prasa izmaiņas arī mūsu biroja dzīvē, lai darba devējs spētu apmierināt jebkuras paaudzes prasības pēc darba vietas. Sekojoši otra lielā daļa, kāpēc vispār kaut kas mainās, ir tehnoloģijas. Tehnoloģijas ir tās, kas ļauj mums nebūt piekaltiem vienai vietai, vienai kaut kādam konkrētam, nezinu, vienai rozetai, bet kas pēc būtības ļauj mums strādāt kafejnīcā, ļaus mums tagad no rītdienas strādāt savā virtuvē un būtībā paveikt savu darbu. Līdz ar to, Covida ietekmē patiesībā šīs pārmaiņas ir tikai pātrinājušās, nevis uzsākušās, un šobrīd darbs no mājām jau ir tāds new normal, un rītdien mēs to visu apliecināsim ar superīgiem rezultātiem nākamajās trīs nedēļās, ko mēs paveiksim visu strādājot mājās. Jautājums, kas tad šobrīd, ja mēs visu varam izdarīt no mājām, kas tad šobrīd ir būtībā tās lietas, kāpēc vispār birojam ir jāeksistē, un kas ir tas, ko mēs iegūstam no tā, ka mēs nākam uz šo biroju? Viennozīmīgi, ka biroja nozīme ir mainījusies. Nav vairs tā, ka tu nāc, tāpēc, ka tur ir internets, tāpēc, ka tur ir darba vieta, tāpēc, ka tur ir dokumentu kalns. Pēc būtības šobrīd biroja pamat doma ir tā, nezaudēt šo komandas garu, pēc būtības ļaut komandai strādāt un rast iespēju būt saliedētai. Protams, arī ir šī socializēšanās jautājums, par ko runā pēdējos gados īpaši aktīvi. Būtībā tas ir kaut kāds darbs komandās, tas ir kaut kādas jaunas idejas, kuras mēs varam radīt tikai brainstormā un tiešām strādājot visi kopā. Lai mēs saprastu, kas tad ir jaunais normālais, jaunais birojs, jūs zinat, ka ir mašīnas, kas ir hibrīdi, jūs zinat, ka ir hibrīdi karš, par ko mums daudz runā, un galu galā biroja kontekstā ir nekas cits kā hibrīdi birojs. Ļoti tādiem viegliem vārdiem sakot, kas ir hibrīdi birojs, kurā mūsu izpratnē tradicionāls darba vietas ir ievērojami mazāk nekā uzņēmumā ir darbinieku skaits. Nu tad ejam skatīties, kas ir tās lietas, kuras hibrīda birojā ir tas jaunais normālais, dažas no tām pazīstams, dažas no tām pilnīgi kaut kas jauns. Pēc būtības lielākā daļa hibrīda biroja, vai jāsaka, pēc būtības arī uzņēmumi, kuriem ir ļoti daudz darbinieki,
Viņi viennozīmīgi atrodas atvērtā plānojuma birojos. Un atvērtā plānojuma birojos ir, protams, ļoti daudz arī identificējams problēmas un ārkārtīgi daudz arī ieguvumu. Tātad vispirms mēs skatāmies, ja mēs sakam, uzņēmumā ir 100 darbinieki, viņi nekad nav uz vietas, visi daļa strādā šobrīd attālināti, daļa ir uz slimības lapas, daļa ceļo, daļa varbūt ir atvaļinājumā, daļa tiekās ar klientiem. Mums nevajag var šīs 100 darba vietas, pēc būtības mums vajag tikai 60. Šo darba vietu pamatā šobrīd jau jāsaka, ka par 90% visi jaunie pieprasījumi tie ir augstumā elektriska regulējuma galda. Un jautājums uzreiz, kāpēc? Tāpēc, ka ja šī darba vieta nav konkrētam cilvēkam, tā nav personalizēta, tā nav arī kādam, bet tā ir jebkuram kolēģim, kurš no rīta atnāk un saka, šodien es gribu sēdēt šajā darba vietā. Tas nozīmē, ka šai darba vietai ir jābūt primāri elastīgai. Ja mēs skatāmies uz galdu, tad kur vēl elastīgāks risinājums par elektriski augstumā regulējumu galdu? Nāku uz darbu, sēžos, skatos, vakardien sēdējis laikam kolēģis Mārtiņš, tāpēc, kad skaidrs, ka galds man ir paaugstu. Ko es daru? Ļoti vienkārši galdu pielāgoju savām vajadzībām. Šis ir mans augstums, šādā te veidā es šo galdu arī izmantoju. Nākamais elektriska augstumā regulējums galds nav tikai, lai pielāgotu kādu sēdētāju parametriem. Tas ir vairāk par to. Tas ļauj mums šajā darba dienā pēc būtības būt elastīgiem, būt kustībā, un tas ir tas, par ko jaunajos birojos runā ļoti daudz un ko visu laiku arī stāsta darba drošības speciālisti. Kas nozīmē, viena ir šī mana sēdus pozīcija, kas ir mana tāda normālā, ierastā, ērtā. Nākamā pozīcija, kad mēs runājam par elektriska augstumā regulējumu galdu, tā ir šī stāv pozīcija. Mēs stāvam, mēs izmantojam galdu, pieregulējam savu vēlamo augstumu un tā tad darbojamies vienkārši stāvot. Taču ir viens bet. Galds nav divās dažādās pozīcijās, sēdus vai stāvus. Elektriska augstumā regulējums galds nenorāda konkrētu pozīciju, bet norāda augstuma regulēšanas amplitūdu, kas nozīmē ir trešā pozīcija, kas mums ir noteikti jāizmanto. Un tā ir tā saucamā pussēdus pozīcija. Tam arī šobrīd tirgū jāsaka, ka ļoti daudz dažādu produkti. Dotajā gadījumā, ko es gribu parādīt, tas ir ražotāja Interstool aktīvais krēsls app, kas ir ļoti ērts, kas ir ļoti viegls, ļoti ātri augstumā regulējams, pielāgojams tātad jau manām vajadzībām. Ko es daru? Es sēžos, ieņem to savu pussēdus pozīciju, uzregulēju galdu attiecīgi sevērtā pozīcijā, pieregulēju vēl krēslu uz augšu un esmu šajā pussēdus pozīcijā. Nodrošinu to, ka man ir arī mugura kustīga, pēc būtības es mazliet trenēju arī muguras muskuļus un šeit arī man ir iedzīvojusies man trešā pozīcija. Tas ir runājot par galdu, bet vēl jau bez galda pie tradicionālās darba vietas ir arī krēsls. Atkal jautājums. Vai ja no rīta kolēģis nāk uz darbu un viņš var ieņemt jebkuru no darba vietām, tad jautājums, vai viņam ir vajadzīgs pavadīt 10 minūtes, lai šo krēslu pieregulētu atbilstoši saviem parametriem, atbilstoši sev vēlamajam. Lai no tā izvairītos, šobrīd tirgu ir ārkārtīgi daudz produkti, kuri piedāvā šo opciju, ka krēsls automātiski nomēra sēdētāju svaru. Krēsls tātad automātiski pielāgojās sēdētāju arī lietošanas paradumiem. Konkrēti šis produkts atkal vācu ražotāja Interstool jāsaka unikāls produkts, jo vienīgā regulēšana šim produktam ir šajā vietā respektīvi novietota plastmas, varētu teikt, svira. Un šis krēsls pielāgojās sēdētāju svaram. Vienīgā mana tātad regulācija ir augstuma regulācija, kurā es pielāgoju sev nepieciešamo augstumu, bet tāpat laikā man nav jādomā absolūti vairs ne par kādiem šiem regulējumiem, man nav jālieto 3-5 sviras, lai pieregulētu, es vienkārši sēžošu šajā krēslā, pieregulēju savu galdu, un tā ir tā mana darba vieta, kuru esmu šajā brīdī tā kā ieņēmusi. Papildinot vēl mazliet par pieejamiem aksesuāriem galdam, kā jau es minēju, parasti hibrīdu biroji lielākoties ir izvietoti atvērta plānojuma biroja telpās, kas nozīmē, ka tur ir nepieciešamība arī izolēt šo skaņu. Jāsaka, ka šie produkti absolūti nav jauni. Šie produkti tirgu ir pieejami jau ļoti daudzus gadus. Ja mēs runājam vispār par atvērtā tipa biroju, tad mēs runājam par tādu jau diezgan nopietnu pat 100 gadu. Un sekojoši produkti ar skaņas slāpēšanu ir tirgū pieejami ļoti daudz, ļoti dažādi,
Šobrīd Covid apstākļos tie, protams, pilda ne tikai skaņas slāpēšanas funkciju, bet tie, protams, pilda arī kaut kādu izolēšanos no vīrusiem. Šis ir tikai viens no modeļiem, kas ir izvietots galda garākajā galā. Lūdzu, ir pieejami arī galda īsākajai daļai šādi te risinājumi. Protams, ka risinājumi ir arī brīvstāvoši, risinājumi mūsdienās ir mobili uz riteņiem, un līdz ar to ir iespēja radīt arī šajā pēc būtības tradicionālā darba vietā tādu kā nelielu kabineta efektu. Tagad man droši vien varētu pieslēgties baby boomer cilvēku un teikt, ok, bet kurā vietā es nolieku to savu bloknotu, savu pildspalvu, vitamīnus, savu kaktus un visu pārējo, tāpēc, ka man ir tikai galds, man ir krēsls un man nekā cita nav. Tas ir tas jaunais normālais, uz ko mēs ejam. Un pēc būtības ir tā, ka šobrīd tai mantu glabāšanai ir ārkārtīgi būtiska nozīme. Tikai mēs vairs to neglabājam skapjos, mēs vairs to neglabājam atvilkņu blokos, bet mēs to glabājam lokeros. Lokeri ir mantu uzglabāšanas skapji, tātad, kuros ir paredzēts izvietot šos jūsu mīļlietas vai jums svarīgās lietas, kas jums ir vajadzīgs. Šis konkrētais modelis ir lielais lokers vai pēc būtības tāds, kurā ir iespēja ievietot arī vēl plauktu. Tomēr daudz pieprasītāki ir lokeri, kas ir puse no šī, kas nozīmē, ka katram cilvēkam ir tā iespēja, kur atstāt savu laptopu, kur atstāt savus dokumentus, savu kaktus un no rīta nākot ņemt to visu ārā un iet ieņemt to savu darba vietu. Kas ir ļoti būtiski, ka tehnoloģijas iet līdz arī šim dokumentu vai mantu uzglabāšanas risinājumam, šeit vienkārši risinājums ir atslēgu, tāpat laikā ir, protams, ar kodiem, ir, protams, ar šīm identifikācijas kartēm, kas īpaši būtiski ir IT uzņēmumiem, jo tur ir viena karte, kur tiek lietot ieejas durvīm, kur tiek lietot printerim, kur tiek lietot iespējams kādā uzņēmumā arī kafijas aparātam, un gala beigās tas tiek lietots arī mantu glabāšanai. Un šīs tehnoloģijas nestāv uz vietas, šīs tehnoloģijas virzās uz priekšu, un šie risinājumi sāk palikt arvien plašāki un arvien dažādāki. Mēs tagad izrunājam to klasisko darba vietu. Jūs sakat, jā, varbūt manā birojā pat tas nav klasiski, man pat nav elektriska augstumā regulējums galds. Bet te mēs patiesībā sākam runāt par tām jaunajām paaudzēm, par mileniāļiem, kur šobrīd ir ļoti daudz darba tirgu. Un te mēs, protams, runājam arī par Z paaudzi. Tā ir paaudze, kura šobrīd mūsu jaunie spēcīgie kolēģi, kuri varbūt nav darbaholiķi, kuri varbūt nav... Es teikšu ļoti, ļoti super lojāli uzņēmumiem, bet tāpat laikā tie ir cilvēki, kuri ir šo visu inovāciju izstrādātāji. Tie ir cilvēki, kuri šobrīd visaktīvāk ir iemesls, kāpēc vispār veidojās dažādas izmaiņas birojos. Šie cilvēki, viņi pieņem lēmumu, mājas birojas man ir apnicis, es nākšu uz biroju, bet es netaisos sēdēt pie vienkārša galda, sēdēt uz kaut kādu super vienkārša krēslu, es gribu savu darba vietu. Es nesaku, ka es gribu kabinetu, bet pēc būtības es gribu savu darba vietu. Tad kas ir darba devējam? Vienīgais, kas atliek, ir viņam šo darba vietu nodrošināt. Iespējams, ka birojā nav iespējas izbūvēt kādas telpas, un pie mūsdienu risinājumiem tas absolūti vairs nav vajadzīgs. Šī ir ļoti lieliska, tāda varētu teikt, ļoti lielisks paraugs tam, kādā veidā ir iespēja radīt netraucētu atsevišķu brīvstāvošu telpu, kuru jums ir iespēja pārvietot uz jebkuru vietu jūsu birojā. Jūs viņu varat pārvietot no pirmā stāva uz otro stāvu. Jūs viņu varat pārvietot telpas robežās. Un kas ir vēl būtiski, ka tam nav nepieciešams arī tur trīs cilvēku darba spēks, bet šis risinājums ir ārkārtīgi vienkāršs un mobils. Tāpat laikā, ja jūs redzat, es iebraucu šeit, es strādāju ar savu datoru, man ir austiņas, iespējams, ka man ir kāda varbūt Zoom tikšanās, kolēģi īsti neredz mani, es tiešām arī esmu un jūtos norobežojusies no tā. Plus šai kombinācijai ir tā labā lieta, ka nav tā, ka jūs noliekat vienu risinājumu un jūs sakat, tā, bet man interjerā neiederās. Ko jūs darat? Jūs šādu risinājumu, modulāru risinājumu papildināt ar vēl papildus lietām. Jums jau ir divas darba vietas, jums jau ir trīs darba vietas. Iespējams, ka jūs gribat plašāku risinājumu, jūs no brīvstāvošām starpsienām izveidojat varbūt kaut kādu pat mītinga zāli. Viņš saka, ok, bet man vēl joprojām nepatīk, es gribu kaut ko interesantāku, man ir laptops, es tad iešu uz kafejnīcu, bet tāpat laikā, kā es minēju, mēs visi gribam, lai tomēr tie darbinieki vismaz vienreiz nedēļā atnāk uz mītingu, un lai tomēr rodās šī sajūta, ka mēs visi kopā esam komanda. Lūk, jāsaka, ka pirms vairākiem gadiem šāds risinājums vēl bija tāds
atpūtas risinājums, atpūtas telpai, kādam atslodzes brīdim, tad šobrīd šo viennozīmīgi var saukt par darba vietu. Un tā tas arī ir. Es atkal nāku, es apsēžos, man šeit šajā brīdī es novietoju savu laptopu, mierīgi strādāju. Šādus, parasti šāda veida mīkstos krēslus, arī mīkstos dīvāns, ir iespēja aprīkot kā ar rozašu risinājumiem, tieši tāpat arī pieslēgt arī interneta risinājums dažāds vai USB risinājums, respektīvi atbilstoši tam, kāda ir šī nepieciešamība. Un mēs varam viennozīmīgi pateikt, ka šī šobrīd ir jaunā normālā darba vieta. Kas vēl ir ļoti būtiski, atkal atgriežos vairāk pie jaunās paaudzes cilvēkiem, kuri grib visu laiku justies dinamiski, justies kustībā. Šobrīd ļoti ir mainījušās apspriežu zāles, un ko mēs redzam īpaši ārzemju uzņēmumiem, starptautiskiem uzņēmumiem, kad šobrīd tā apspriežu zāle ir ļoti cieši savijusies kopā ar atpūtas vietu vai atpūtas zāli, atpūtas telpu. Ja iepriekš mēs pazinām liels apspriežu galds, apspriežu krēsli, visi nāk, visi sēž, varbūt ir kāds mītings, iespējams, krēsli pat nav vērti un cilvēki jūtās piespiesti, jau tā ir varbūt stresa situācija, priekšnieks saka, ka viss ir slikti, tad šajā brīdī tā situācija ir mainījusies un īpaši mazāk apmēra apspriežu zāles tiek iekārtots citādāk, tiek iekārtots ļoti kreatīvi, tiek iekārtots vērts uz pozitīvu diskusiju, uz pozitīvām sajūtām. Un pieņemsim šīs bumbas, tas arī nav absolūti nekas jauns, bet jāsaka, ka šobrīd tas ir ļoti aktuāls un pieprasīts produkts. Kāpēc? Tāpēc, ka es atnāku, ir šī rotaļīgā sajūta, varbūt mazliet kāds teiktu bērndāras sajūta, bet tāpat laikā cilvēki jūtās viegli, cilvēki jūtās rotaļīgi, un viņi pieņem foršus, labus lēmumus, un otrs, viņi ģenerē jaunas, absolūti inovatīvas idejas. Tas pats attiecās uz pufiem. Jūs atnākat, jūs vienkārši pabraukājaties, parunājat ar sen neredzētu kolēģi, jo savu darbdienu jūs organizējat ārpusē, bet tāpat laikā jūs jūtaties labi, jūs jūtaties ērti un arī pufi dažādu izmēru, dažādu veidu, mīkstās mēbeles, atpūtas tipa krēsli, pupu maisi. Jāsaka, pat arī gultas ir tās lietas, kas šobrīd ienāk birojā un tās lietas, kuras šobrīd varbūt aizstāj kaut kādu tradicionālo tikšanās vietu vai apspriežu zāli tādā izpausmē, kādā mēs to pazīstam. Vēl viena lieta bez galda mums neiztikt pie šāda veida risinājumiem, kā tikko rādu, bumba, pufs, varbūt kāds dīvāns, ticiet vai ne, bet apspriežu zālē vienmēr būs trīs kafijas galdiņi. Tas aizstāja jau galdu. Ja tomēr ir šī nepieciešamība tikties ar klientu vai ar kolēģi, un tomēr šai sarunai ir nepieciešams jau mazliet nopietnāks galds, tad arī tas, kas šobrīd ir ļoti inovatīvi, ir augstie galdi. Jo tikšanos mēs varam organizēt apsēžoties, mēs varam tikties stāvot kājās, mēs varam būtībā būt dinamiskāki nekā parastā, tradicionālā apspriežu zālē. Mēs varam apsēsties, vienkārši piesēst, atkal tā ir kaut kāda pat mana pozīcija redzot, jūs redzat, ka es jūtos viegli, es jūtos brīvi, es sēžu, es runāju un šādā veidā šobrīd ne tikai notiek komunikācija starp kolēģiem, bet šis ir veids, kādā šobrīd ļoti labi komunicē arī klienti. Un arī nozerēs, par kurām varbūt kādam var likties, šis viss ir pielāgojums kaut kādai varbūt startupam vai kaut kādai ļoti tur modernai nozerei, bet lai kā tas arī būtu, šobrīd šādi risinājumi ienāk pat finanšu iestādēs bankās. Un tas ir tas, kas ir ļoti liels rādītājs tam, uz kurien vispār šī tendence Eiropas tirgu, pasaules tirgu iet, un kuru tendence mēs ļoti ātri arī izjutīsim pēc 15. novembra savos birojos. Ja mēs runājam par tādiem inovatīviem produktiem, kā par produktiem, tad noteikti mums ir jārunā par akustiskajām telpām. Tas laikam šobrīd kopā ar elektriska augstumā regulējumu galdu ir tāds produkts numur viens. Vispirms, neatkarīgi no tā, vai uzņēmums pāriet uz hibrīdu veidu biroju, bet lielākā daļa no birojiem tomēr ir atvērtā tipa biroja, tad skaņas izolēšana ir viens no būtiskākajiem priekšnosacījumiem. Īpaši tagad, kad ļoti daudz tikšanās ar ārzemju partneriem, ar klientiem mums notiek Zoomā, mēs tiekamies onlainā, mums ir nepieciešams kaut kur norobežoties. Kas ir tāda ļoti būtiska lieta, ka šādas te akustiskās kabīnes ir pieejamas ne tikai vienvietīgas, jo tas ir atkal tāds, tas ir tas, kad mums pasaka akustiskā kabīna, mēs saprotam, jā, tas ir šāda veida risinājums, kur es varu veikt kādu privātu zvanu vai runāt kādā skaļākā tonī. Bet tāpat laikā ir jāsaka, ka
Šis ir risinājums, kurš šobrīd piedāvā gan divvietīgu kabīnu, gan četvietīgu kabīnu līdz pat 8 vietām, kas nozīmē, ka mēs 8-vietīgā kabīnē varam ļoti vienkārši iekārtot jau nopietnu apspriežu zāli. Rādu, kā strādā, ļoti ceru, ka nekļūdos un strādās labi. Tāpēc, ja jūs mani dzirdat un turpinat dzirdēt, tad jūs arī padodat kādu ziņu, ka risinājums nestrādā. Bet, ja jūs tomēr pārtraucat mani dzirdēt, tas ir skaidrs, ka šis risinājums strādā. Un, ja šis risinājums strādā, varētu teikt, ka šis risinājums strādā labi, vismaz es nedzirdēju vairāk nekādas fonas, bet te ir arī jāņem vērā, ka šis risinājums ir pielāgojams jebkuram birojam dažādas auduma apdars, dažādas stikla apdars, dažādas aksesuāru apdars. Šis risinājums ir ļoti mobils atšķirībā no tā, ka jūs varbūt plānojat iebūvēt atsevišķu telpu, jūs nekad šo atsevišķo telpu nevarēsiet paņemt līdzi. Šī telpa atkal mobila, pārvietojama biroja ietvaros, pārvietojama uz jaunu biroju, tas attiecās gan uz mazo telpu, gan arī uz lielo telpu apspriežu zāli. Pēc būtības ir tā, ka tā varbūt nav inovācija, bet es nevaru nerunāt arī par biofilo dizainu. Tas ir kaut kas tāds, kas cilvēkiem rada mieru. Zaļie augi birojos ir ienākuši jau ļoti sen. Pēc būtības tā nav ne inovācija. Ja mēs paskatāmies biroju vēsturi, tad 60. Gadā tieši zaļie augi bija tie, kuri nodalīja dažādas darba vietas, dažādas darba telpas. Tad šobrīd biofīlais dizains ir ārkārtīgi aktuāls, un šobrīd nav varbūt pat primāri tas, ka uzņēmumā vai birojā tiek izmantoti zaļi dzīvi augi. Pēc būtības biofīlais dizains tas nozīmē, ka birojā ir ienesta zaļā krāsa, kas ir tiešām pētījuma liecina, ka tas ir ārkārtīgi nomierinoši. Tajā tiek ienestas dažādas dabas formas, un mērķis atkal ļoti vienkāršs. Jūs nākat uz darbu, jūs nejūtat to sajūtu, ka jūs esat darbā, ka jūs esat, kā es minēju, pie kaut kāda apspriežu galda vai pie fiksēta sava darba galda, bet jūs jūtaties kā parkā, jūs jūtaties kā mežā, un tā ir tā būtiskā lieta, lai tiktu respektīvi darbs padarīts sekmīgi, lai veicinātu šo komunikāciju starp darbiniekiem un pāri visam, lai veicinātu to, ka darba diena nav kā kaut kāds bubulis, uz kuru jūs nākat uz biroju, bet pēc būtības, ka jūs jūtaties brīvi un ērti. Tā kā biofīlais dizains un puķis visi pēc 15. Vismaz kaktusiņš sev uz galda, lai būtu šī biofīlā sajūta. Nu ko? Mēs esam nonākuši pie jautājuma sadaļas. Ja jautājumi ir, droši iesūtat. Jebko, ja ir jautājumi par precēm, par apdaras materiāliem, par kaut kādām inovācijām, varbūt, kas tikai sekos, gaidu jūsu jautājumus. Tikmēr, kamēr jūs rakstat savus jautājumus, pastāstu par vēl vienu būtisku lietu. Pēc būtības, ja mēs runājam par hibrīdu biroju, tad mums viennozīmīgi ir jāsaprot arī tas, ka jā, ir 100 darbinieki, 60 darba vietas, un šajā dienā jūs nākat uz darbu un jūs esat 61. Jautājums, kur jums palikt, jūs sakat, nē, es negribu sēdēt tur tajā atpūtas krēslā, negribu iet uz kaut kādu kluso telpu ar divāniem, es gribu savu vietu. Tas nozīmē, ka jūs gribat zināt, ka jums šī vieta būs pieejama. Risinājumi, kas šobrīd ir tirgu arī ļoti daudz un dažādi, īpaši aktīvi tajā ir IT uzņēmumi. Iespējams, kādam no jums, kas skatās, jau tas ir ļoti labi pazīstams, ir šī rezervācijas sistēma. Kas nozīmē, ka ja jūs gribat aizņemt konkrētu darba vietu, jūs to izdarat no rīta vai iepriekšējā vakarā no mājām, jūs vienkārši viņu norezervēt un jūs konkrēti kolēģiem norādat, ka šoreiz es sēdēšu rindā pie loga, kur ir, pieņemsim, dienas gaisma. Vai otrs jūs konkrēti norādat, ka šajā dienā man ir tikšanās ar klientu Zoomā un es gribu ieņemt šo te kabīnu. Un jūs zinat, jūs varat 100% rēķināties, ka šī kabīna tajā brīdī būs jums un tā ir rezervēta. Ar šo sistēmu rēķinās visi un šo sistēmu izmanto visi uzņēmumu darbinieki, kas ļauj pēc būtības arī darba devējiem plānot apmēram noslodzi birojā un saprast, cik darbinieki būs šodien klātienē, cik darbinieki būs klātienē rīt, respektīvi, kuras apspriežu zāles būs aizņemtas, kuras nē, un tas arī ir veids, kādā šie biroji mainās, pateicoties šīm jaunajām programmatūrām. Darba devējs redz šo noslodzi un viņš var plānot, hei, man bija 100 darbinieku, 60 darba vietas, man tas vēl joprojām ir par daudz, es novācu vēl 20 darba vietas un aizvietoju, pieņemsim, ar šādu veidu akustiskajām kabīnēm, jo es redzu, ka tieši tā ir vieta, kur darbinieks grib strādāt, kur viņš grib tikties online ar klientu vai kur viņš grib, pieņemsim, tikties ar savu kolēģi. Jautājumi?
Mums ir viens jautājums. Cik maksā šī akustiskā kabīne nokomplektēta tieši tā, kā viņa ir redzama piemērā? Šajā piemērā. Jā. Tieši šajā piemērā akustiskā kabīne maksā nedaudz virs 9000 eiro. Bet kas ir ļoti būtiski? Šis risinājums ir diezgan unikāls. Tas ir arī saņēmis vairākus apbalvojumus, tajā skaitā arī Red Dot apbalvojumu, jo šis ir vienīgais un vienīgais produkts tirgu, kuram ir stikla griesti. Kas nozīmē, ka šis ir ārkārtīgi viegls risinājums un tas novietojot telpā nerada to sajūtu, kad ir novietots, pieņemsim, kaut kāda ļoti liela mēbele. Bet kas ir būtiski, ja vēl divus gadus atpakaļ šādi risinājumi tika uzskatīti par ļoti dārgiem, tad šobrīd es varu pateikt, ka risinājumu akustiskai kabīnai vienvietīgai, kā telefona būdai, var noteikti sākt jau skatīties ap summu, kas ir nedaudz lielāka par 4000 eiro. Tā, mums ir nākošais jautājums. Vai ir pieejama arī kaut kas ekonomiskāks, vai ir pieejams? Šai. Jā, jā, ir pieejams. Šādi risinājumi, kā es minēju, mazliet virs 4000 eiro, ir risinājums, kas ir ļoti labs, kas pilda savu funkciju, respektīvi šī produkta vispār pēc būtības funkcija ir tāda, ka jūs gribat šo telefonu sarunu, kura ir privāta un īsti jūsu kolēģi tajā neiesaistās un to nedzird. Tad būtībā tas ir šī pamatprodukta, vienvietīgā produkta mērķis. Tad ir nākošais jautājums, vai virsmas slīpuma regulēšana galdiem ir aktuāla? Virsmas slīpuma regulēšana. Hei, tas ir ļoti labs jautājums. Es teikšu, ka nē. Tas ir vairāk jautājums, man šķiet, no tāda, varbūt, skolas tēmas, jo virsmas slīpuma regulēšana kaut kādā mērā ir aktuāla skolniekiem. Es gan neņemos tā ļoti tagad spriest no ergonomikas viedokļa, kāpēc, bet pieaugušiem cilvēkiem virsmas slīpuma regulācija nav nepieciešama. Es pat teikšu tā, ka, ja jūs strādājat ar peli un jums šī virsma ir slīpa, jo skolā bērni nestrādā ar peli, tad, ja šī virsma ir slīpa, jums viennozīmīgi rokai sanāk lauziens. Ja es ceru, ka es pareizi sapratu šo jautājumu, ja tas ir runa par slīpumu, tad es teiktu, ka nē. Galds, kurš ir pilnīgi taisnis, ir absolūti atbilstošs. Ja grib risināt kaut kā šo ergonomikas lietu, tad noteikti ir ergonomiski pavlekņi rokai, ir ergonomiskās peles, un tas ir jautājums, kā šo risināt. Vairāk jautājumu nav. Super! Paldies visiem, kas klausījās, paldies arī tiem, kas pieslēdzās un noklausījās jau ierakstā. Paliekam visi veseli, rītdien ieņemam savas virtuves, un attiecīgi, ja mums ir būtiski arī šis mājas birojs, gan jau par to mums arī vēl būs tēma, un tēmas ir bijušas ļoti daudz, nākat pie mums, zvanat mums, rakstat mums, un mēs pastāstīsim visu arī par mājas biroju. Visiem veselību! Atā!